Vecas lietas jaunā izskatā. Tā ir meistarklase, kas nu pat aizvadīta amatu skolā Sarkaņos, apgūstot restaurācijas pamatlikumus un noslēpumus. Bezgala liela zināšanas tās vajadzīgas apjomīgas, bet, nu, ja ir uzņēmība, tad var. Mājās ir daudz vecu lietu. Vecas mēbeles, visādas atmiņas no citiem laikiem un sabojātas bišķiņa mēbeles un gribas uzprašināt. Varbūt netīk daudz, kā saka, nu, lai būtu kā muzejas kā vērtība, bet vienkārši, lai ir smuki. Gribētu uz kaut ko atjaunot kādu krēslu, lai, nu, lai tā senā aura saglabājas krēslam, bet nu jauna, atkal jauna, jauka mēbele izveidotos. Un tā ir pilnīgi sveša sfēra man. Un gribas kaut ko jaunu gūt. Mums tepat uz skoliņā ir mēbeles lietotās, ko varētu varbūt mēs paši spēkiem atjaunot, pārvilkt. Un par cik ir aušana, varētu arī varbūt paši noaust to pārvilkumu audumu. Es gribu salabot to, kas tiešām no sarkankoka galds sveķi izlija. Un tagad caurums. Nepatīk. Vajag sataisīt. Pagaidām vēl nezinu, kā es to dabūšu gatavu. Bet apņēmība ir? Jā. Restaurācija ir jāmācās, un restaurācija ir jāmācās visu mūžu garumā. Tas tiešām ir jāapgūst, un šo nevajadzētu mācīties no interneta video, jo ir tik daudz dažādu situāciju, tik daudz dažādu gadījumu, ka nav tādu standartu, kā restaurēt. Taču, kā uzsver meistarklases vadītāja restaurātore Lāsma Krūze, restaurācija un atjaunošana ir divas dažādas lietas. Restaurācija ir priekšmetu atjaunošana to oriģinālajā stāvoklī. Un tas ļoti atšķirās no parastas atjaunošanas, kas diemžēl praksē parādās kā mēbeles aplīmē ar salvetēm. Un citreiz to sauc par restaurāciju. Tā nav restaurācija. Ir jāsaprot, ka šīs lietas varbūt nevajadzētu pārkrāsot, pieņemsim, rozā krāsā. Ka varbūt reizēm tās lietas ir jāatstāja tādas, kādas tās ir. Vecs ir vecs. Viņš nebūs jauns. Un šīs vecās lietas patiesībā ļoti skaistas, un varbūt viņas reizēm liek skaitinošas, ka viņas nav jaunas, bet šīs vecās lietas var iemīlēt. Jāpiebilst, ka materiāla restaurācija lielākoties plašā klāstā esot pieejami internetveikalos, taču kā uzsver pasniedzēji, pats svarīgākais tomēr ir zināšanas un to pareizs pielietojums. Sandra Zariņēlvis, Cāzars, RTV.